Cik populāri Latvijā ir viedtālruņi? Cik daudz cilvēku savos telefonos izmanto sociālos tīklus? Atbildes uz šiem jautājumiem Nākotnes parks varēja uzklausīt LMT sarīkotajās pusdienās tehnoloģiju gardēžiem. Aptaujājot vairāk nekā 7,5 tūkstošus viedtālruņu lietotāju 9 valstīs, LMT ir iegūst visai interesantus statistikas datus par tendencēm viedtālruņu lietošanas jomā. Vispirms jau paši viedtālruņi. To popularitāte Latvijā pēdējā gada laikā oranžajā tīklā vien ir augusi par nepilniem 80%. Šajā rādītājā mazliet pat apsteidzot Igauniju. Populārākie viedtālruņi mūsu pusē ir iPhone 4, Nokia 5230, iPhone 4S un Samsung Galaxy S2. Kamēr Apple viedtālruņu īpatsvars mūsu tirgū pieaug pavisam lēnām, Android popularitāte aizvērtējušajā gadā LMT tīklā ir divkāršojusies, spiežot laukā no tirgus Symbian ierīces. Uz Android sistēmu strādā lielākais skaits ražotāju. Samsungs, kurš gan arī attīsta savu operētāju sistēmu, Bada, LG, Huawei, Sony, ZTE. Faktiski viņi visi mēģina šo, teiksim, telefonu attīstību balstīt uz Android. Tajā pašā laikā, jāsaka, Apples arī cienīgi ir pārstāvēts ar 21% no viedtālruņiem. Grūti pateikt, kā attīstīsies Windows, bet, manuprāt, dominējošās būs šīs divas – iOS un Androids. Bet, kur daudz viedtālruņu, tur arī aplikācijas un mobilais saturs. Daudz mobilā satura. Pasaulē šī tendence, teiksim, satura radīšanas un satura veidošanas tendence, viņa ar vienu, teiksim, kļūst populārāk. Un arī Latvijā, teiksim, mēs skatāmies, teiksim, no satura viedokļa, tad, protams, kad šie sociālie tīkli ir populārākie, teiksim, kas arī teiksim, veicina interneta attīstību un arī mobilā interneta attīstību. Vai tā būtu Kazahstāna, Latvija vai Spānija, sociālos mēdījus šajās valstīs lieto vairāk nekā 90% viedtālruņu īpašnieku. Un Latvijā draugiem LV ir praktiski vienlīdz populārs ar Facebook, un turpat blakus ir arī Twitteris. Bet, lai lietotu sociālos tīklus vai izlasītu jaunākās ziņas, nekāds diži ātrais mobilais internets nav vajadzīgs. Pēdējā laikā aizvien biežāk nākas dzirdēt par mobilo televīziju un arī 4G tīklu. Kā šīs lietas Latvijā attīstās? Latvijā, teiksim, šobrīd izmantot viedtālruni, nav problēmas arī skatīties dažādas, teiksim, video satura, kas ir, teiksim, kaut vai YouTube, kaut kādas, teiksim, sporta spēļu tiešraides vai arī, teiksim, tādi šobrīd pasaules čempionāts hokejā ir, teiksim, dažādas vietnes, kurā vietā jūs varat arī skatīties televīziju tiešraidē. Un kā likums, šobrīd esošie ātrumi 3G tīklā, viņi ir pilnīgi pietiekoši tādam saturam. Bet principā mēs arī, kad viecām iekšā 4G tīklu, tad nebija saturs, kuru mēs varētu, teiksim, noslogot šajā tīklā. HD televīzijas kanāls maksimāli 6 megabit sekundē, un ja mēs skatāmies, ka, teiksim, 4G tīkls spēj strādāt līdz 100 megabitiem sekundē, tad un cik tad ar katru acu var skatīties savu televīzijas kanālu, un tas būs kopā 12 megabiti. Ja? Tā kā šobrīd, teiksim, mēs arī gaidām no satura radītājiem palīdzību, lai viņi spētu, teiksim, arī tajā satura pusē radīt kaut ko tādu, teiksim, līdzvērtīgu, kas spēj noslogot šos tīklus.